Re, viss ēters ir te! Straujāku tempu uzņēmusi nākamās valdības veidošana. Topošās koalīcijas partneri, jaunā vienotība, apvienotais saraksts un Nacionālā apvienība šodien parakstīja sadarbības memorandu. Iespējamais premjers Krišāns Kariņš piedāvājas partijām arī amatu sadalījumu nākamajā valdībā. Un turpina Madara Līcīte. Tā, paskatīšu, tiešām visi paraksts ir. Es jau pārbaudīju, jā. Visi ir visi paraksts. Lieliski. Paldies. Turpināsim darbu. Tieši tik lakoniski bija topošo valdības partijas sadarbības memoranda parakstīšana. Aiz muguras 4 nedēļas, kur laikā partijas mēģināja panākt vienošanos, un tagad, kad parakstīts memorands, Krišānis Kariņš partijām piedāvāja atbildības jomu sadalījumu nākamajā valdībā. Jaunajai vienotībai bez premjera valdībā būs ārlietu, finanšu, izglītības un zinātnes, tieslietu, labklājības un jaunveidojamā klimata ministra amats. Apvienotajam sarakstam iekšlietu, zemkopības, veselības, kā arī reģionālās attīstības ministra amati. Bet Nacionālajai apvienībai aizsardzības, kultūras, satiksmes un ekonomikas ministru amati. Es esmu centies piedāvāt līdzsvarota piedāvājumu, kas arī sakrīt ar atsevišķo politisko spēku, varētu teikt, uzsvariem, kādi ir bijuši līdz šim arī viņa programmatiskie uzsvari, un salikt kopā tā, ka mēs tiešām varētu kopā strādāt. Kariņa vērtējumā ministru portfeļa sadalījums ir taisnīgākais iespējamais, un viņš pauda cerību, ka arī partneri to tā novērtēs. Tāpat politiķis piebilda, ka viņš pat labam neredz reālas iespējas kaut ko mainīt ministriju sadalījumā. Kariņš no topošajiem koalīcijas partneriem jau rīt gaida atbildi par piedāvātajām atbildības jomām. Matar Glicītīvārša Pickis, Latvijas televīzija.